Ārstēties Latvijā ieradusies jau 4. Ukrainas karā ievainoto karavīru grupa, vairāk nekā 20 cilvēku. Ievainojumi dažādi un arī ārstēšanās vajadzības ļoti plašas un katram cietušajam individuāli piemērojamas. Un plašāk stāsta Vita Anstrate. Autobuss Ukrainas karā ievainotos Rīgā nogādāja vakara pusdienas laiku. Ir pārlaista pirmā nakts drošībā. Slimnīcas 11. Stāvā, kur atrodas traumatoloģijas un ortopēdijas klīnika un mikroķirurģijas centrs, ar kruķi vienā rokā un krūzi kafijas otrā, sēž 32-gadīgais Jura. Līdz kara sākumam vīrietis dzīvojas Dienvidamerikā, bet īsi pirms sākās karš atgriezās Ukrainā. Vienkārši nopirku biļetes un lidoju uz savu dzimteni to aizstāvēt. Man bija pārāk grūti palikt kaut kur tālu aiz robežām. Tāpēc tad, kad citi brauca prom, es atgriezos. Veicām izlūkošanu un sanāca tā, ka nokļuvām mīnu zonā, teiksim tā. Juram ir savainotas kājas. Akūto palīdzību viņš saņēma Ukrainā. Tagad ārstēšanos turpinās Rīgā. Cik ilgu laiku tas prasīs, vēl nezina. Pat pēc visa pārdzīvotā vīrietis spējas saglabāt optimistisku skatu uz dzīvi. Nākotne viennozīmīgi, ka gaiša. Jūs varat to pavaicāt jebkuram, kurš ir ievainots. Pirmkārt, tu vēlies atgriezties frontē pie puišiem, jo tu saproti, ka tu pats tikko vēl biji tur, tu gribi to visu ātrāk atrisināt, bet nākotne būs gaiša. Kopumā specializētais autobuss no Ukrainas Latvijā vakar atgādājis vairāk nekā 20 karā ievainotos. Viņu veselības stāvoklis ir atšķirīgs. Ir vairāki gulošie pacienti ar mugurkaulu traumām un neatgriezeniskām sekām, ar šautām brūcēm un brūcēm no mīnām. Viņiem visiem līdz šim veikta primārā veselības apskate. Jā, ka tie karavīri, tie visi vīrieši, karavīri iesaukuma gados, kara laikā, viņam veikta primārie izmeklējumi. Un tagad viņi sadalīti pa profiliem, daļai pārvietot uz citām slimnīcām. Un viens pacients ir uz tāda psiholoģiska rehabilitācija, kurš ir pabijis gūstā. Tur varbūt nav tik daudz fiziski defekti, cik ir mentāls problēmas. Daudz darba būs arī mikroķirurgiem. Mums redz lokā nonākuši 8 pacienti, un tie ir kā ierasts ar nervpinumbojājumiem. Pacienti ar sejas traumām, sejas kaulu defektiem un pacienti ar rokas traumām. Mums ir viens pacients, kurš jau otro etapu atgriežas, tā ka tam varētu ārstēt būt daudz ātrāk. Šī ir 4. Reize, kad Austrumu slimnīca uzņēmusi pacientus no Ukrainas kara frontes, un visdrīzāk šī nebūs pēdējā reize. Diemžēl, kamēr Ukrainā aizvien notiek Krievijas īstenotais brutālais karš, Latvija palīdzēs. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.